Labdien visiem! Nu, vēlējos pastāstīt par celtniecību, puiši meitenes, par izmaksām, izmaksas. Uzreiz pirmi atslēgas vārdi ir izmaksas, ja? Lūk, tikko biju Jelgavas pilsētā un, lūk, parādīšu, lai jūs saprotiet, kāpēc vai mana mājiņa maksā 750 eiro kvadrātmetrā, jeb sākot ar līdz pat 950 un varbūt citiem kaut kas līdzīgi tā maksā, nezinu. Skatieties! Lūk, uztaisīju, nosauksim dārza māja, ja? Paņemsim durvis. Pirmkārt, veikalos durvis nav, tādas primitīvas dārza mājām. Pazvanīju uz Olaini puisis, kas tur darbojās ar dārza mājām, un, nu, ne pirmo reizi no viņa pārpērku durvis logus. Koka, tieši koka. Uzzvanīju, saku, cik tā gribi, 150 eiro. Nu, mīļie cilvēki, ko tad lūdzu, teiksim tā, nu, nosacīti. Varbūt mājiņa maksā, nezinu, tur 450, nestā tēlaini, ja? No tiem 150 ir durvis, kas tas ir? Trešā daļa. Tad lūdzu, lai es pats taisītu durvis, tas būs kosmos. Teoretiski var, bet aizņems laiku un vienas durvis taisīt nekad nav ekonomiski izdevīgi. Būs vēl dārgāk. Lūk, tātad lūdzu, šīs durvis būs jāpērk 150 eiro man. Šeit gribēju uztaisīt lievenītes, lieksnīti, ja? Nu, lūk, tikko nopirku, nosauksim terases dēļus, varbūt ne tur A, B klasē, kaut kāds C, nezinu, ja? Nu, bet redziet, dēļi kā dēļi, ir trīs šeit, un trīs šeit, viņi ir pārzāģēti uz pusēm, ja? 5-10 garumā un pārbliezu uz pusēm. Man no šitiem, nu, sešām pusītēm, ko mēs šeit redzam, no sešām, ja? Skatieties, četras aizies, četri dēļi aizies, ot šeit. Es te uztaisīšu rāmīti, karkasiņu, reko man jau ir. Viss sagatavots, redziet, o, lūk, šitādi tiks pieskrūvēti. Ja sienas, tūlīt parādīšu. Lūk, šitādi draņķīši tiks pieskrūvēti pie sienas, un uz viņiem virsū būs trīs terases dēļi no augšas, viens no priekšas. Kas visu piesaks. Terases dēļiem ātri gribu pateikt. 20 eiro pa viņiem atdevu. Iedomājieties, par trīs dēļiem, kas ir 5-10 gari, nu, trīs dēļi, es viņus ar diviem pirkstiem var teikt pacēlu liznesu no angāra, kur pārdod. Dvacārs, es biju šokā, es biju domājis, nu, tur izbraukšu kādu 8, 9, 10 eiro, nezinu, galvā kalkulēju, nu, tā naivi. Lūdzu, tālāk, šitie, es arī atradu vecus leņķīšus, kas ir labi, bet, nu, veci jeb seni pirkti agrāk, tad arī kaut kāda investīcija kādreiz taisīta, un šobrīd, ja būtu jāpērk, es pieļauju domu kaut kāds eiro 50 pa leņķītu toču. Lūk, skrūves, lai skrūvētu, beidzās vakar. Skatieties, riku skrūju paka. Labi, es biju Jelgavas senukajā skrūves pirkt man. Tur Rīgas senukajā man ir atlaides, tur menedžeri labo cenas taisa, viss tur atlaides dod, un tur ir savi cilvēki. Tur, nu, Jelgavā bišiņu šobrīd nav. Šitādi pats izmaksāja 11,90. Iedomājieties, jā, uz ceņnieka bija rakstīts, ka 400 skrūves un viena maksā 3 centi. Nu, man būtu Rīgas veikalā palabota cena no 11,90, tur būtu, nu, būtu palabota vēl tā cena. Lūk, tāpēc, un iekšā ir 400. Piemērs, nu kaut vai. Redziet, taisīju dārza mājiņu, ja? Pastieties, katram dēlim divas skrūves, ja? Re, divas. Te, tas pats apakšā, ja? Redziet, pāpakšu, ja? Un, nu, tātad tur arī teoretiski paukšu. Ja, teoretiski paukšu. Tas nozīmē, reku arī šeit, aizmugur sienā, ja? Lūk, katram dēlim pa divi vidū, divi un augšā divi, seši. Tad sešas skrūves dēlim. Paskaitiet, cik ir dēļi jūs objektā. Nu, lūk, tā kā, lai jūs saprastu, kā veidojās. Es vienkārši šodien 20 tur un, nu, nopaļosim līdz 12 tur. 32 eiro, nu, ne par ko, vispār. Nu, kā krievi saka, niečom, razgavor niečom. Tāpēc nerunāsim vēl par krāsām. Ātri pateikšu. Šī ir melna ūdens bāzes lazūra ārā darbiem. Es esmu iztērējis šādas buņģas jau trīs.
te ņemoties, reku te visi riņķī kaut ko. Te trīs buņģas. Katra buņģa 27 ar kapeikām plus tonēšana sanāk 31 vai 32, pat nu paliekam pie 30. Trīs buņģas lazūra ir 90 eiro. Mīļie cilvēki, 90 eiro, cik ilgi tur, nezinu, vienam vai kādam ir jāstrādā, ja? Nu tā, salīdzinot atkal, ja? Lai nopelnītu tos 90 eiro, lai varētu, nu, tā kā šitā trīs krās, tās lazūru buņģas. Tāpēc puišu meitenes nebrīnamies un darba izmaksas, kā jau es teicu. Es bez 100 eiro nekustos dienā, plus ja vēl tas ir kaut kāds objekts kaut kur citur, tur tad tas ir vēl tur kaut kā čiriku degvielai, ja, tā kā ar visiem saviem instrumentiem Milwaukee, kas viens instruments bez baterijas maksā vidēji 300-400 eiro bez baterijas, iedomājieties, kā mēs sakam duška, ja, nu, 300-400, ja man tādi ir tur vesela kaudze, tāpēc ir man nenormālie 1000 investēti Milwaukee instrumentos, Lai varētu strādāt un nerunājot pa visām alumīnija stalažām, kas man ir sastatnes tur biezā slānijā riteņiem un divstāvīgas un vienstāvīgas, es esmu savā laikā sapircis un tas viss labi, kad ir, ja, un kad tagad kaut kur, vot šitas viss čeks raspazvana tur tantē, ja, tavai braucam taisam, un tad lūdzu, tantē ir tāds ceņīgs vai onkolim, ja, un tā tās cenas rodās, jo tikko es nosaucu kādas izmaksas te pa dažiem dēļiem, dažām skrūvēm, plus meistaram vismaz 100 eiro dienā, lūk, tā arī salasās, un to, ja es kādam nosaucu 750 kvadrātmetra stila mājai, tad es jau tās vispār saucu bezpajumtnieku cenas, nu tā, ņīvā bidu nevienam, bet nu, ja jūs esiet, kā saka, bezpajumtnieki un nauda ir maz, tāpēc es ar pastos katram uz seju un apžēlojos un citam pasaku, nu labi 750, nu ko ar jums darīt par kvadrātmetru, tas ir žēlastības cena, nu kaut kā tā veidojās celtniecības izmaksas.